Tā ir principā tā pati izlase, ko mēs varējām redzēt arī Sportsens TV tiešraidēs federācijas. Sestais skondīts, jo ir vēl Jānis Grīnbergs pamatsastāvā, tā kā 5 no 11 spēlētāju. Ar vienu spēlētāju tieši manis minēto rendiju padara, viņam numurs 10. Tāpat Matijas Keos no Levadija, Tallinas Levadija. Ja mēs varam doties tagad pret uzbrukumā, tur Uldričs sevi piedāvā. Saņem bumbu Uldričs kreisajā malā. Cīnās viņš ar aizsargu Ridamē. Ridamē 18 gadi. Principā abās komandās ir pa vienam spēlētājiem, kuram ir 16, pārējiem ir 17 un 18. Bet nepabeidzu vēl par Igauniju. 4. tiesneses visās šajās spēlēs, visās 6. Baltijas kausa spēlēs un 19 komandām. Redzēsim tiesnešus no Latvijas. Tajā skaitā arī mūsu labāko tiesneši Andri Trēmeni. Viņš tiesās rītdienas spēli Latvija-Lietuva. Ir guvis savus otros vārdus šīs izlases rindās pret MET Latvijas universitātes vīrslīgas komanda. Viņš ir guvis vārdus par izūras. Un arī pēc tā, ka viņš stabili spēlē labā aizsarga pozīcija, bet par labi mums šis uzbrukums ar sitienu pavārtiem nebeidzas. Iespēja pret uzbrukumam, tur Roberts Uldris ļoti labi viņš var iedot un ievirzīt pret uzbrukumu. Šoreiz pret viņu labi pacīnās Magnus Villota. Magnus Villota datiem pats vērtīgākais šīs Igaunijas izlases spēlētājs 50 000 eiro par viņu tiek piedāvāti 4. Spēlētāji principā no 20, 10, tieši puse ir no Floras vai arī Tallinas Levadija komandas. Tāpat ir pārspēvēt Jērve, no Kohla Jērves, Nimme ar vienu spēlētāju P. Tas viss tiks kompensēts pēc puslaika 45 minūtēm, pēc puslaika beigām. Tagad varbūt kam šī pauze nāks pa labu, Roberts Uldriķis. Tad piespēle, tur viens pats Davidenkovs, ja bija jāsat no gaisa, bet cits Davidenkovs vēlreiz. Sadraudzības kausa. Un tagad labs uzbrukums piespēle ar Uldriķis. 2-0, Roberts Uldriķis. Gūst savus kārtējos jau vārtus šīs izlases rindās. Arī Roberta vecāki ir ieradušies un skatās savu dēlu sniegumu šajā spēlē, tad, kad viņš nāks laukumā. Tagad izskatās, ka Raido Kenels varētu doties laukumā kaut pārbaudi darīt skontiešiem. Un tā realizācija varbūt arī pagaidām nav. Tā turpinās haoss Igaunijas izlases soda laukumā, tomēr izvādas bumbu novirzīt ārā no tāla. Un šeit spēlē ar roku Robertam Uldriķim. Jā, Martins Keos spēlē līdzīgu haosam Uldriķis Levadija komandu. Kreisās malas aizsargs šajā konkrētajā spēlē viņš ir. Uldriķis labi cenšas izveidot kaut ko bīstamu, pagaidām ar to kaut ko bīstamu Igaunijai ir liels problēmas šajā mačā. Rihards Matrevits pagaidām bez sevišķa, bez darba var teikt. Jā, protams, gadās viņam ievadīt bumbu spēlē un koreģēt aizsargu darbību. Viškurš varbūt nav tik spēcīgs šodien slokā, bet nedaudz piekoreģē šīs bumbas lidojuma virzienu, lidojuma ātrumu. Tagad Roberts Uldriķis un viņa ātrums piespēle Kurtīšs. Nu, cik brīvi ļaujas sist Igauņi. Mūsu spēlē ir grūti man saprast Igaunijas izlasē, vai viņi vispār ir aizsargi, kāpēc viņi tur ir ielikt. Kārtējo reizi no brīvas pozīcijas sit Kurtiš, un viņam tie jau ir otrie vārti šie. No vienas puses šādā vecumā ir par agrobrauk kaut kur prom, bet skatoties uz šo izlasi tiešām var noskatīt un atrast kādu ļoti talentīgu spēlētāju. Nu, kas zina, varbūt pēc šī turnīra kāds arī no mūsējiem aizbrauks spēlēt uz Eiropu. Jā, veidot, lai palaistu un izšautu kā no lielgabala bumbu tādien. Ja Martins Keos, redzam, atstāja laukumu Igaunijai un
vēl vairākas maiņas. Nu, kā, ja kā... Jā, Aleks Meinhards, centra pussargs ir atstājis numuru. Un viņu vietā Kristofers Kulsmā. Es jau pirmajā puslaikā stāstīju, kādas klubus pārstāv Igauni, bet arī par mūsējiem. Pa vienam ir no West Ham, Babītes, Alberts, labprāt, papresingotu mūsējos. Jo rezultāts 3-1, nu jau parādās maziņš cerības stariņš. Ja pirmajā puslaikā pussargs, tāpat kā Andrejs Rogozins un uzbrucējs Jegors Moros. Viens no labākajiem pirmās līgas vārtu guvējiem šodien gan stilīgi nospēlē Petr Fols. Efektīgi, bet neefektīvi. Uzbrukums vienkārši pārbaudītu, kā spēlētāji un kā komanda māk šādās situācijās rīkoties. Un divi zaudējumi, viens pret Norvēģiju, 0-3. Un arī pārbaudīt nospēlē Solovečiks, bet beigās tomēr zaudē bumbu. Solovečiks var uzspēlēt arī kā balsta pussargs, bet Skonto pēdējās spēlēs arī izlasēs pārkvalificējies par centra aizsargu. Roberts Ulričs šeit labi tiek galā ar vienu, bet tur spēles arī Hoffenheim mājas stadionā. Tā būs ļoti interesants turnīrs, paralēli lielo izlašu turnīru. Rieman Ulričs tiešām šeit Igaunijas izlases aizsargam nelaimīga epizode. Netrāpēja viņš pa bumbu, bet Ulričs pat nevaru teikt, ka viņš apzināti sita, vienkārši arī pielika kāju ļoti labi, ļoti veiksmīgi un panāk viņš rezultātu 4-2 šajā mačā, 3 spēlēt. Bet Liepa, viņa daudz agresīva, bet tā diezgan korekta spēle, viens brīdinājums bija pirmajā puslaikā Igaunijas izlases spēlētājiem, pret Liepa diezgan asa toreiz nospēlē, varbūt atcerēties tā, tiešām ļoti korekta cīņa. Sagaidīsim šīs spēles beigas. Ulainis pilsētas stadionu. Tad tur Latvijas un Igaunijas izlases noskaidros Baltijas kausa uzvarētāji. Nu, mums, kā saku, kandidātu ir daudz. Kā liksim spēles organizatoriem izvēlēties. Šeit Ulričs vēl izcīna